Filips Rajevskis šodien ir ārpus Rīgas, Cēsu novada Raiskuma pagastā tikās ar iedzīvotājiem. Ir 2025. gada 25. februāris, un notikumi pasaulē risinās tik ātri, ka mums ir jāsaka datumi, lai saprastu, kurā dienā vai mēs objektīvi spējam realizēt. 24. februāris, vakar 3 gadu Ukrainas karam, un tajā pat laikā Amerika kopā ar Krieviju un Ziemeļkoreju un arī Izrēlu pieņem to, ka Krievija nav agresors šajā konfliktā. Kā to mēs varam vispār izskaidrot? Es domāju, ka šobrīd tas, kas notiek, tā ir kaulēšanās vairākās pakāpēs, bet pats galvenais tas, ar ko nodarbojas Amerika, viņa prātā ir pirmā un galvenā problēma Ķīna. Un tālāk ir runa par to, kāda būs Ķīnas ietekme Eiropā, jo Amerikai jākonkurē Eiropas teritorijā pret Ķīnu. Ir skaidrs, ka jau tagad Krievija ir vasaļvalsts, ķīnieši būtībā viņi var darīt, kā viņi grib ar Krieviju, un to neviens neslēp. Mēs redzam arī paziņojums, kad Xi ir sazvanījies ar Putinu, kāda viņiem ir milzīga draudzība un tā tālāk. Un tāpat laikā saprotam, ka ja Krievija pārņem Ukrainu, tas ir tas, ko saka tas sliktākais gadījums, Ukraina zaudē un Krievija pārņem Ukrainu, ka mēs neticu scenārijām, tad tajā mirklī ir jāsaprot, ka Krievijai nav ne spēju, ne prasmju, ne kapitālu, lai Ukrainu eksploatētu. Un tas nozīmē, ka Eiropas centrā būtībā būtu milzīga valsts ar resursiem, plus pasaules maizes klēts, ko kontrolē ķīnieši. Un es domāju, šāda perspektīva Amerikas ārpolitikā nepastāv kā scenārijs. Pat apmaiņā pret kaut kādiem baigiem metāliem, dimantiem, zeltu? Te nav runa par dimantiem, tā ir 100 gadu stratēģija, kurš kontrolēs un ietekmēs Eiropu, un es domāju, ka Ukraina, kā 40 miljonu valsts ar tiem resursiem, galvenais viņi ražo pārtiku pus pasaulē. Tas ir strateģiskais. Pārtika ir strateģiskais resurs šajā pasaulē. Tas ir viens no strateģiskākajiem resursiem. Un to mēs labi zinām, tad, kad bija kara vienā situācijā, kā vajadzēja eksportēt, lai Ziemeļāfrikā nesāk mirt cilvēki. Viņiem vajag tos graudus Ukraiņu. Un šādā situācijā es domāju, ka šī kaulēšanās ir par šo un cīņa par Amerikas ietekmi Ukrainā. Un Ukraiņiem savukārt, es domāju, interesi ir milzīgi, lai amerikāņiem būtu liela ietekme, lai tur būtu viņu interesi, lai tur būtu viņu biznesi, lai tur būtu viņu raktuves, viss, kas ir, jo tajā mirklī viņi sāk aizstāvēt savas investīcijas. Tajā mirklī viņi sāk aizsargāt, tas tā kā Persijas jūras līcī, tas notiek, ka viņi bija atkarīgi no Persijas jūras līča naftas ieguvām. Tajā mirklī viņi bija tie, kas nodrošināja drošību tajā reģionā, ja mēs labi atceramies Persijas jūras kad bija Irāka iebrukt Kuveitā, un bija pirmais Persijas jūras karš, līča karš, kad ļoti ātri amerikāņi izdzina irākiešus no Kuveitas un atjaunoja Kuveitas neatkarību. Tas jau viss bija par lielajām strateģiskajām naftas ieguvumiem. Tajā mirklī Amerika bija atkarīga no šiem resursiem, kas bija Persijas līča valstīs. Tagad Amerika, protams, viņa interesē pārtika, tas ir kontrola pār Ziemeļāfriku, un tie pārējie metāli un resursi, tas ir vajadzīgs viņu ražošanai, jo Ķīna dominē šajā tirgū un vajag to atšķaidīt. Tad Trumps nav pievienojies pasaules ļaunuma masī blakus Krievijai, Ķīnai, Ziemeļkorejai un Irānai? Es gribētu ļoti cerēt, es nezinu. Kur Trumps ir, kam pievienojas, kam viņš atvienojas, es nezinu. Tas, kā viņš to dara, tas ir ārpus jebkādas ārpolitiskās tradīcijas, kāda ir ASV, bet to mēs vēl redzēsim. Es domāju, ka pāragri spriest par administrāciju, kurai ir 1 mēnesis un 4 dienas. Bet viņš ir iesācis grandiozi. Mēs zinājām, ka varētu būt slikti, bet diez vai mēs cerējām, ka būs tik slikti. Bet tie lielie lēmumi vēl tomēr ir priekšā. Ja? Pagaidām tā ir retorika, jūsuprāt? Jā, ziniet kā, tad, kad iepriekšoreiz Trumps bija arī viss teica, būs slikti, bet viņš bija pirmais no Amerikas prezidentiem, kas letālos ieročus sāk tirgot Ukrainai. Viņš bija tas Amerikas prezidents, kurš norīkoja, lai pie mums te būtu karaspēks, amerikāņu klātbūtne. Un te jāskatās uz tām darbībām, ne tikai retorika. Retorika vienmēr ir bijusi jokaina, bet Trumpa laikā mēs kļuvām drošāki. Un tieši pateicoties tiem ieročiem, ko pārdeva amerikāņi mums,
Un ko, ja jūs redzējāt, arī prezidents bija, un to, ko viņš teica televīzijā, ka viņš bija tajās dienās, kad sākās karš Ukrainā, tieši tie ieroči, ko mēs piegādājām Ukraiņiem, ļāva viņiem apturēt to desantu, kas gāja uz Gostomeļu, lai ieņemtu Kijevu. Tie bija mūsu ieroči, un tas ir pateicoties Trumpam, kurš atļāva pārdot mums, jo pirms tam jau mums vispār tāds ieroči priekš kā mums jau draudzība. Mums tikai mieru uzturēšanas misijas armijā. Un pārdot bruņuvestes. Kas notiek Eiropā? Eiropa varētu būt sliktākajā gadījumā kaut kāds atsvars tam, kas notiek ar Ameriku, ja Amerika aiziet no Ukrainas vai pamet to likteņu varā vai atdod Krievijai. Francija, Vācija, Lielbritānija, tās trīs lielās valsts, lielās ekonomikas, lielie militārie spēki, divas kodolvalstis. Turklāt, kā jūs redzat, var kaut kas tur nākt, kaut kāda tiešām apjomīga palīdzība? Vakar tur bija pāris miljardu palīdzības paziņojumi tieši ieroču veidā Ukrainai. Es domāju, tur ir divas sadaļas. Es domāju, ieroču veidā Eiropa ir sasprindzināt. Tas ir ļoti līdzīgs moments, kā bija ar tiem 2%, kad Trumps iepriekšējās administrācijas laikā visus sasprindzinājā, ka vajag 2% un visādi ļoti nestandartiem veidiem. Un tas, kā tie paziņojumi, kas nāca no Makrona, protams, redzēsim atkal, kā tas ies kopā ar darbībām, bet tas, ka Makrons pateica, ja Amerika izvedīs kodolieročus no Vācijas, un tad viņi ievedīs savējos, un būs Eiropa zem franču kodolu lietusarga. Tas, es domāju, jau provocē Trumpu, jo, ja tu ej projām, mēs paņemsim šo teritoriju, mēs viņu nosargāsim, un mums ir divas kodoli lielvalsts Eiropā, tā ir Lielbritānija un Francija. Un es domāju, ka tas bija tīra provokācija, kad Trumps zaudēja ietekmi, un tu ej prom, tad to var redzēt, ka tas ir jau provocējoši tādi soļi, kas ir no Eiropas puses. Cik viņi reāli var realizēties, bet mēs redzam, ka tas ir tāda psiholoģiska iedarbība uz Trumpu. Redzēs, ko Starmers runās ar Trumpu, bet tas, ka arī viņi gatavi runāt par karaspēku arī Ukrainā, un tā aktīvākā iesaist, labā ziņa, ka Trumps ir ļoti, ļoti mobilizējis. Ja arī jaunais kanclers, kurš ir ievēlēts Vācijā, izpildīs savus solījumus un piegādās raķetes Ukrainai ar brīvību šaut, kur grib, nevis 200 km, bet šaujiet, kur grib, tad tas arī mainīs dinamiku ļoti. Tāpēc es ļoti ceru, ka Eiropa saņemsies, un tas ir Eiropas interesēs saņemties. Es personīgi esmu ļoti, ļoti satraukts. Es pat esmu vairāk satraukts nekā es biju 14. gadā, kad es pirmoreiz redzēju, kā Krievu tanki brauc pāri robežai Ukrainā iekšā, kas bija kopš 91. gada, tāds pirmais lielais konflikts, kur kāda valsts cenšas ieņemt citu valsti, ja neskait tur Balkānus. Kas jums personīgi būs tas brīdis, kad jūs sapratīsiet, ka ir ļoti, ļoti slikta situācija Latvijā, ka mēs varam zaudēt neatkarību? Kas tie varētu būt par notikumiem? Mēs ņemam pēc analoģijas tas, kas notika Ukrainā, tad, kad tev pie robežām izveidojas 250–300 tūkstoši kontingents, kurš taisās iet uz priekšu. Šobrīd aiz robežas ir tukšums, viņi visi karo Ukrainā, viņiem ir ļoti liels skaits kritušiem, tie ir profesionāli karavīri, kas ir krituši. Tur ir tādēļ, priekš mums ir daudz labas ziņas, un es domāju, ka Krievijā tur ir diezgan liels šobrīd pie mūsu robežām vakums. Ja te ir kaut kādas provokācijas, kas nav izslēgts, par ko visi runā, tad tas var notikt, bet kamēr nav runa par ievērojamiem spēkiem, tā kā tas bija Ukrainas gadījumā pie robežas, tad es domāju, ka pagaidām mēs varam justies mierīgi elpot dziļi, un mums pašiem arī savu spēku, lai atsistu tur kaut kāds daži tūkstoši cilvēku uzbrukumu. Tas nav runa par 200–300 tūkstoši armādu, kas nāk iekšā. Vakar pāri Igaunijai pārlidoja B-52 lielais amerikāņu bumbvedējs, kam ir kodola bumbu nomešanas kapacitāte un pārvietošana. Tas bija tāds spēka demonstrējums, un tā bija amerikāņu tehnika, kas lidoja pāri Igaunijai garām tie Krievijas robežai. Tā ir tā labā ziņa. Pirmais, ko Trumps pateica preses konferencē, ka viņam pajautāja, vai viņš izvedīs spēkus no Eiropas. Viņš pateica, man neviens to neprasīs, un tas nav dienas kārtībā. Un otra lieta, ka paldies Dievam, vismaz šobrīd nav nekādu signālu, ka viņiem mazāk interesē drošība, jo tas jau arī kants rīvēt viņiem, jo ko tad viņi aiziet prom, tas ir teritorijas zaudēšanas, ietekmes zaudēšana, un es domāju, Trumpam jāsalīdzina viņa iepriekšējā administrēšana, kad viņš bija 45. prezidents. Nebija viss jau tik slikti priekš mums, patiesībā sakot.
Jūs pats esat zemesargs, es saprotu. Jā. Fantastiski, es to vēl neesmu izdarījis, bet vajadzētu. Jūs ticat, ja pieņemsim, Krievija izrauj 20,000 karavīrus ārā no frontes un noliek pie Zilupes un 20,000 sāk braukt iekšā? Mēs spētu viņus apturēt, mēs spētu viņus izlīdzināt. Ja? Mierīgi, es domāju, mierīgi. Mēs ar saviem spēkiem viņus mierīgi samalt. Tad ir vairāk jautājums, kā mēs tad noorganizēsim pie ierobežas pašvaldībām to apglabāšanu līķu, kur mēs, lai tur infekcijas neizplatās. Ļoti patīkam dzirdēt. Paldies, Filips Rajevskis.